Lai sekmētu sabiedrības informētību par infarkta simptomiem, to atpazīšanu un pareizu rīcību infarkta gadījumā, slimību profilakses un kontrolas centrs šodien atklās kampaņu Klausi sirdi. Viens no tās mērķiem arī akcentēt fizisko aktivitāšu nozīmi, lai mazinātu slimību riskus un veicinātu fizisko labsajūtu. Kādai profilaksē veltīt uzmanību ir vissvarīgāk un reizē varbūt arī visvienkāršāk? Cik daudz no tā ievērojam mēs savā ikdienā? Par to tad arī vaicāsim kardiologam profesoram Andrejam Ērglim. Labrīt. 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 Vai jūs esat izvēlēt paskaidrīt līdzi, kur pēc skaita šī būs kampaņa saistībā ar sirdi, kur jūs esat vai nu klāt vai vēstnesis vai līdzīgi? Fantastiski, es pilnīgi domā, pa, es tieši nācu un domāju par to, un es nolēmu, ka es neskaitīšu, bet no mans puses, jo man bail vienkārši par to savu vecumu. Nevar vairs saskaitīt. Tas vien liecina par to, kā acīm redzot, šim nevajag skaitu, jo pat neskaitot ir vērts par to runāt pastāvīgi atkārtoti un vēl, tad jautājums, vai tiešām aktualitāte nemazinās. Un šī ir, kā mēs esam agrāk runājuši, problēma numur viens arī mirstības ziņā, sirds asinsvadu slimības, un tam jāpievēršas un jāpievēršas. Jā, nu, protams, nu, īstenībā man ļoti patīk tie 25 miljonus gadus vecais, tas šamaņa rituāls, tas ir nozīmē, tos ir, mēs arī tādu šamaņa rituālu dedam, un tas ir tās lietas, ko, kas ir tiešām, kā jūs sakiet, sabiedrība jāizglīto, bet galvenokārt jāatgādina. Jo īstenībā sirds un asinsvadu, tā, jeb arī tā, nu, mūsu aiziešana no tā sirds un asinsvadu slimības, tā būs vienmēr. Tā būs vienmēr, jo pēdējā bez smadzenēm, mēs zinām, nu, tu vairāk vai mazāk vēl var nodzīvot, varbūt, bet bez sirds, nu, nekā. Ja viņi nedarbojās, tad mums ir tā, kā ir. Un tā lieta ir ārkārtīgi vienkārši. Vienkārši mēs visu laiku ilgāk dzīvojam. Bet, lai mēs, ja mēs visu laiku, mēs pašreizajā laikā, un tas tiešām pieaug, nu, eksponentāli, tā tas ir, tā tas ir. Un tā otra lieta ir tāda, ka īstenībā mums ir jānodzīvo kvalitatīvi tā mūsu dzīve. Nu, cik iespējams kvalitatīvi, un lai mums nebūtu nekādas, nu, tādas lielas problēmas. Un ja viņas ir, tad tās mums vajadzētu tiešām arī mēģināt maksimāli izārstēt. Un lai to izdarīt, mums ir jāievēro vienkārši diezgan vienkārši tie pamatprincipi, kuri pēc būtības, ko mēs redzam, pieņemsim pēc mūsu arī šķērsgrezuma pētījuma, un arī ko SPKC dara, un viss kaut ko skaita, un tā, mums visu laiku uzlabojās tas profils. Jo pašreiz īstenībā tie, kas visvairāk cieš no sirds, slimībā, ar tajās izpausmēs, ir tie, kas ir dzimuši, nu, tie, kas ir labi, kam ir tiešām, kas ir labi saglabājušies, tādā labā vārda nozīmē, 30. Gadu beigas, tie 40. Līdz 50. Un no 50. Līdz 60. Gadiem. Un tāpēc mēs vēl drusk tā kā nejūtam tādu ļoti strauju lēcienu, varbūt arī tajā dzīves ilguma palielināšanās. Bet īstenībā pašreiz tā sabiedrības izpratne kļūst labāk, un mēdī ir tieši tie, kas faktiski visvairāk tur dara. Un tāpēc tas, ko jūs jau uzminējāt, pašā sākumā, ka mums ir jākustās, mums ir pareizi jēd, un mums ir, protams, arī laikā jāiet uz dažādu veidu pārbaudēm, tur pa pieejamību, es šodien redzēju, un tas ir tiešām, es jau tam neesmu tāds tik pieglājumīgs, bet tiešām paldies valdībai, jo jūs redzēt, kāds ir pieaugums paredzēts veselības aprūpē nākamajam gadam, un es domāju, ka tas varētu reāli kopā ar mūsu pašu to līdzdarbību, reāli ietekmēt, nu, teiksim tā, tautas, tā arī ir, lai tas skaļi skan, bet tautas veselību, un bet tautas veselības sastāv no katra individu veselības. Šobām, un te ir tā, ka katrs individs viens otram noteikti var palīdzēt, mija darboties un pieskatīt viens otru. Šajā kontekstā es gribēju par tiem riska faktoriem vai sarkanajām spuldzītēm, vai kā to sauc paveicāt, vai ir kaut kādi tādi elementi, ko, nu, mēs viens otram varam palīdzēt, varbūt to pirmo palīdzību kādreiz, ja nepieciešams sniegt. Un viena lieta ir kaut kādas tādas vispārējās lietas. Nonāksim līdz pirmajai palīdzībai, bet tas ir absolūti precīzi, ko es sakiet. Un īstenībā Latvija ir ļoti tāda, nu, mēs tur strīdamies, bet ļoti draudzīga valsts. Es daudz ko redzu arī apkārt. Un tiešām, kā es sakiet, mums viens otru jāmudina, un tā sportošana, pieņemsim sportošanu un ēšanu, īpaši jau arī, jo ēd arī cilvēki ļoti bieži kopā. Draugi, ģimenes un tā tālāk. Un īstenībā tur var sākt iebjūt viens otru veselīgajā dzīvē. Tieši tā ir tā labākā lieta. Un tad es domāju, ka dažreiz var arī nekautrēties aizrādīt, ka varbūt tas kūks vai tas ir kaut kas pat rekna. Smēķēšana ir pilnībā jāizslēdz. Ja? Un sportošana vispār. Nu, tās ir komandas, tās ir kustības. Visi tie, nu, mums tur dažreiz kaut kas notiek, un tad, bet tas neko nenozīmē. Mums ir jāturpina skriet nu, tādu nosacītu maratonu. Maratons pats par sevi varbūt nav tik veselīgi. Jābrauc ar riteņiem, jāiet mežā, jānūjo. Nu, kāds varbūt jums oponēs teiks, nu labi, es labprāt, bet es tur četros darbos kaut kur noskrējies, man vajag nopelnīt dienišķi maizīt, man vēl, es skrienu, bet pa darbiem.
Un jūs man tagad vēl mežā brīvajā stundiņā gribat iedzīt kaut kur ērgļūnus. Nu, kā tā? Jā? Nu, piemēram, nezinu, atrodiet kādu argumentu pret. Jā, par to mežu man pārmet, ka es tur pat daudz laiku pavadot. Bet īstenībā, tur ir tā, nu, es jau visam piekrītu, bet no otras puses es arī drusiņ redzu to ikdienu, kā tas notiek. Un vēl viena lieta ir tāda, ka mums pašreiz, nu, tur cilvēki var teikt, ko viņi grib, bet nu, īpaši jau arī tie, ko mēs saucam, ko mēs... Teiksim, manā tajā varbūt jaunībā, kas 60 gados gāja pensijā un vēl tā tālāk, tagad tie ir jauni cilvēki. Nu, viņiem varbūt ir drusku mazāk tas, tā vajadzība, viņi var sportot ar bērniem kopā. Tam ir jāatstāja laiks, jo pēc būtības, nu skaidrs, ne, nu, mums ir dažādi tie gadījumi, bet kopumā vienmēr ar no, tādu kaut cik labu disciplīnu jūs variet atrast laiku tam sportam. Tam tiešām no, ideāli ir arī jebkurā vecumā no bērniem, jauniešiem. Mums ir obligāti jāatjauno studentu sports, obligāti. Un tad to, ko arī vienmēr Pēters Apiņš pieminēt, šis senioru sports, ja vienalga sauciet, kā gribiet, jo tiešām tad mēs varam nodzīvot tos līdz tiem 100 un 120 gadiem. Un tur vēl citas lietas nāks klāt. Mums būs jādomā par to mentālo veselību. Bet viena lieta, ko es gan gribu vēlreiz, visiem jauniem vecākiem, un es arī redzu, viņi tagad visi ir ļoti gudri, tā sakot, un tā. Bet māciet to savus bērnus, māciet savus bērnus pareizi ēst. Viņi negribēs, bet viņi zinās to. Tas pēc tam atnāks tādā šūnu līmenī vēlāk. Tīrīt zobus un kustēties. Un tā ir tā lieta. Un tad mums jāveic tās pārbaudes, vai ne, kas ir holesterīns, kas ir asinsspiediena mērīšana, jau sākot ar bērniņiem, ja to pediatru darbi, bet arī ar bērniņiem. Tas ir cukuru līmenis, tā ir aptaukošanās un viss šīs lietas. Un to viss var tikt galā. Uh-huh. Un arī par fiziskām aktivitātēm kustēšanos runājot, arī šodien es saprotu, bez tā neiztikt, ir paredzēts kardio treniņš, ja? Jā, nu mēs, nē, es atklāt sakot, ļoti priecājos Latviju ir kļuvusi, pastāties uz mūsu tiem sportistiem, hokejs un basketbols, es ceru, tas jau īstenībā tā var likties, un tad ir kādreiz šausmīgi tādas, ir tādas neizpratni par to, kāds saka, nu, ko jūs tērēt, tur naudu, ko, īstenībā jau šie sportisti arī lielā mērā dod to iedvesmu, vismaz to iedvesmu tiem visiem tiem, kas varbūt neesam profesionāli sportisti. Un tā ir tā labākā lieta. Un īstenībā, jā, un tādēļ arī tas kardio treniņš ir vienkārši tā kā atgādinājums. Un tam tiešām ir milzīga nozīme, jo principā ir absolūti skaidri pierādīts. Agrāk bija tās flāmu gleznās, bija tas ārsts, un viņš tausa to pulsu. Tā bija diagnostika. Tagad jūs varat pataustīt savu pulsu, un tas, kas ir pierādīts, ka pulsa frekvencei vai tam pulsa ātrumam nevajadzētu būt vairāk noteikti kā 70 sitieniem minūtē. Bet sakiet... Mierā. Mierā. Tas nozīmē, ka jums visu laiku jācenies. Es jau tā kā ieteiktu, ka varētu iet labāk uz tiem 60. Bet vai labu gribēdami nevar arī senākt tā, ka pāršaujam par strīpu? Nu, piemēram, cilvēks, kurš ikdienā nav īpaši neaizraujās ar sportu, bet, piemēram, šodien atnāks uz šo kardio treniņu, gribēdams pievērsties kārtīgi savai veselības stāvoklim, vai nu, nevar iešaut otrā grāvī un nodarīt savu pāri? Absolūti precīzi, tā tas var būt, bet šodien nu, tur būs profesionāli cilvēki. Jā, tā ir viena no lietām, kas būtu ideāli, ja varētu to darīt speciālisti sākt, vismaz sākt vai atsākt speciālistu vadībā, bet viena lieta ir absolūti skaidra. Nu, mums šīs lietas nevajag darīt kampaņu veidīgi, tā kā arī īstenībā šī kampaņa par sirdi, būtībā tas ir tāds, tāds ceļastāps un atgādinājums, bet īstenībā tā ir jābūt visas dzīves garumā, katru dienu. Dzīves stils, ja? Precīzi, tas ir stils. Tas ir stils, ja mēs esam cenšamies nu, tur viens vai otrs tur mēģināt šādu vai tādu apģērbties un varbūt tur iztaisīties. Un vēl kaut ko, tas šis ir vislabākais dzīves stils rādītājs, ka jūs esiet... Nu, ko mēs arī redzam Latvijā? Ko mēs arī redzam Latvijā, ka mums tomēr tās lietas iet uz labo pusi? Kad labāk uztēties sirds veselībā? No rīta vai vakarā? Tas ir... Pirms rīta panorāmas. Nē. Nu, jums es nezinu. Jums ir... nē. Es domāju tā. Tur drusk ir atkarīgs no... Tur ir drusk atkarīgs, vai jūs iet pūcis vai cīruļi. Tur nevar tik viennozīmīgi pateikt. Principā ir tā, ka varbūt no paša rīta tur nevajadzētu tur ļoti tādas lielas tās slodzes likt, jo ķermenim ir jāpamostās. Bet ja jums ir pietiekami daudz laiks un jūs varat to izdarīt tādā līgenā ritmā un atkal kas kuram ir rīts. Ja? Tā kā... Daži tiešām ir agrieskrējie, piemēram, jāskriešana, daži ir vēlie, bet citu Jo
jums ir sevi no rīta, bet varbūt vienkāršāk viņam ap pusnakti pastrēt. Es iedomājos, ja es šodien cēlos un tad pirms tam man nebūtu bijis, bet ja mums vēl agrāk bija jāatceļas, tad nevar saprast, vai jums tu no rīta darīt vai naktī, teiksim tā. Bet tieši tā, kā jūs sakiet, tu uzskrīt no tā... tā cilvēka tipa un kā tas ir, bet būtības jau nav tik liela nozīme. Galvenais jums vajag saskriet vai nu ne pat saskriet, vienalga izkustēties kārtīgi un arī drusku anaerobos lodes, to nevajag nekā aizmirst. Starp citu arī mums ir tas, ko es senioriem gribu vēlreiz un vēlreiz, nu vai arī nu drusku jau kas ir ilgāk dzīvojuši, jo mums tagad vairs neskatās, vai ne tā, mēs skatāmies, kā tā ir tā fiziskā un emocionāla kondīcija, noteikti vajag arī izmantot svara zāli. Īstenībā jebkurā vecumā, tāpēc ka tas ir pret osteoporozu un tas īstenībā daudzām citām lietām un arī sirds veselība. Jā. Nu ko, klausi sirdi. Paliksim pie šī kampaņas nosaukuma arī kā saukļa šim rītam. Teiksim, paldies jums par sarunu. Un, jā, kampaņveidīgi atgādinājumi, bet pastāvīgs dzīves stila risinājums. Absolūti. Liels paldies jums. Paldies, ka atnācāt. Paldies, Kislam. Profesors Andrejs Ērglis pie mums šeit runājot par kampaņu sirds veselībai un fiziskajām aktivitātēm, kas ir cieši saistītas un nesaraujam šajā jātājumā.